Pagaidām ir tā, ka es vairāk esmu devusies skolai, jo man ir pēdējais gads un ir jābeidz šogad skola. Bet paralēli es noteikti darbojos ar mūziku. Tagad pats jaunākais, kas būs, ir esmu uzrakstījusi dziesmu angļu valodā. Dziesmu autoru neesmu es pati, bet sadarbojoties ar Gatu Zotovu puisi, ko es jau iepriekš esmu rakstījusi dziesmas, izdomājām, ka jāuztais kaut kas angliski ir. Un tad dziesma jau ir ierakstīta, bet tagad es domāju scenāriju klipam. Un es noteikti šo dziesmu izlaidīšu kopā ar klipu. Tā kā, bišķiņ vēl ir jāpagaida līdz jaunumam, bet kas ilgi nāk, tas labi nāk. Bet kāpēc angliski? Tāpēc, ka man ir mērķis vairāk, protams, arī Latvijā, bet ir mērķis arī to dziesmu sūtīt tālāk, mēģināt uz ārzemēm, un tāpēc angliski. Bet pārsvarā, protams, man vairāk dziesmas ir latviski, bet gribējās pamēģināt kaut ko jaunu. Un tu minēji, ka drīz jau skolu beigta. Ko pēc tam darīsi? Kaut ko turpināsi studēt mūzikas jomā? Es domāju, noteikti tā būs mūzika, bet mani ļoti interesē tādas mūzikas menedžments, producēšanas lietiņas. Un vēl skolu meklēju, vēl neesmu 100% pārliecināta, kurā skolā, bet es noteikti zinu, ka tā būs mūzika, ko es mācīšos tālāk.